2015. gadā Darba devēja konfederācijas speciāliste veica pētījumu par prakses pieejamību un kvalitāti Latvijā, kura gaitā konstatēja, ka tikai trešdaļa uzņēmēju gatava vai iespējams būs gatava piedāvāt studentiem prakses iespējas. Turklāt tikai 60% darba devēji, kuri pēdējo 5 gadu laikā nodrošināja arotskolu audzēkņus ar prakses vietām, vēlas atkārtot šo pieredzi. Sanāk, ka jaunam speciālistam, kurš mācību iestādē apgūst teoriju, līdz mācību beigām faktiski nav izredzu pielietot savas zināšanas praksē. Šī problēma ir jāatrisina, un viens no problēmas risināšanas veidiem ir projekta Nacionālās iestādes māceklībai darba vidē balstītas mācīšanās ieviešana Latvijā, Lietuvā un Igaunijā realizācija. Šī gadījumā tā ir arī ļoti augsta Eiropas Savienības prioritāte, un tādēļ tika izsludināts konkurss 14. gadā. Mēs iesniedzām projektu. Mēs uzvarējām, bija viena no uzvarētājiem, saņemām finansējumu, un tagad jau kopš 14. gada decembra šo projektu īstenojam sadarbībā ar Darba devēju konfederāciju, Latvijas Brīvo arotbiedrību savienību, kā arī Valsts izglītības satura centru un kopā ar Baltijas partneriem Igaunijā un Lietuvā. Šī projekta pamatmērķis ir veikt reformas Baltijas valstu profesionālā izglītībā, kā arī izveidot apvienību, kura palīdzēs atrisināt problēmas, kas ir saistītas ar prakses vietām Latvijā, Lietuvā un Igaunijā. Runa ir par to, lai daudz lielāka daļa studentu darba gaitas pie darba devēja uzsāktu jau no 1. kursa un apgūtu ne tikai praktiskas iemaņas, bet daļēji arī teoriju. Latvijas Darba devēja konfederācijā ir tie uzņēmumi, kuri ir ziedojuši jau arī ļoti lielu laiku līdz šim, 5 un pat 7 gadu garumā, lai runātu, strādātu un profesionālā izglītības sistēmā ieinvestētu tās nepieciešamības, kuras ir vajadzīgas uzņēmējiem šobrīd. Pirmām kārtām tie ir uzņēmumi, kuri ļoti aktīvi ņem darbā, gan pēc skolu beigšanas, ļoti aktīvi piedalās praksēs, un ir arī uzņēmumi, kuri jau pilotprojektos darba vidē balstītās apmācības arī īsteno. Un tas ir ļoti svarīgi tāpēc, ka šobrīd mēs redzam, mums ir vajadzīga ļoti kvalitatīva profesionāla izglītība un profesionālie kadri. Līdz ar to mēs esam pateicīgi arī saviem biedriem uzņēmumiem, kuri ļoti daudz laika velta gan stāstot par to audzēkņu vecākiem, pašiem audzēkņiem, ņemot praksēs, stāstot par darba kultūru, kas arī ir viens no ļoti, ļoti būtiskām lietām, kuras var iemācīties tikai tad, kad sadarbojas uzņēmējs ar audzēkņu un ar skolu visi vienā tandēmā. Šobrīd pārāk liels darba devēju skaits nav gatavs piedāvāt prakses vietas. Tieši tāpēc viņi ir jāstimulē. Bet kā? Pastāv daži varianti. Pirmkārt, jāpiedāvā nodokļu atlaides. Otrkārt, jāizveido uzņēmumiem domāto stipendiju sistēmu. Tas ir, pastāv iespēja, ka problēma ar lielāku prakses vietu skaitu un studentu darbu iemaņu uzlabošanu tiks atrisināta. Semināra galvenais mērķis ir iepazīt ar duālo izglītību, izglītot šo duālo izglītības galvenos uzstādījumus vēlreiz. Un darba devējām Eiropas Savienība nāk ar šo piedāvājumu, ka viņi varētu arī kompensēt šo jautājumu un veidot šo darba kvalitāti. Tas ir šis galvenais uzdevums. Tas iet ne tikai uz būvniecību, tas iet uz visām nozarēm. Par laimi Daugavpils būvniecības tehnikuma audzēkņiem problēmu ar prakses vietām nav. Pateicoties tehnikuma direktoras Ināras Astrovskas sakariem un neatlaidībai, šis jautājums tika atrisināts. Taču viņa atzīmē, ka valsts atbalsts uzņēmējiem, kuri piedāvā studentiem prakses vietas, būtiski uzlabotu arotskolu situāciju. Projekta Nacionālās iestādes māceklībai darba vidē balstītas mācīšanās ieviešana Latvijā, Lietuvā un Igaunijā realizācija noslēgsies 2016. gada 30. novembrī.